Drāmas teātra Kroņprincis, grāmatā simt izcilākie Latvijas aktieri. Šādu virsrakstu stāstam par Ģirti Jakovļevu izvēlējās teātra kritiķe Silvija Radzobe. Rakstot, ka Ģirts Jakovļevs ir viens no talantīgākajiem savas paudzes aktieriem skatuves mākslā un arī kino. Par savu mūžu darbu saņemta liela publikas mīlestība un atzinība, lai gan pats aktieris saka, ka pusaudža gados nekādas teātra būšanas nesot bijušas neprātā. Bijusi doma par kādu praktiskāku profesiju, piemēram, inženiera darbu. Par inženieru Ģirts Jakovļevs nekļuva, bet par izcilu aktieri gan. Intervijas sniegt viņam nepatīk, vēl mazāk viņš vēlas runāt par savām izdzīvotajām lomām, bet šodien raidījumā es saku labdien Ģirtam Jakovļevam. Ģirts, sveiks! Labdien, labdien, Arni! Ģirta, gaidot jūs te pie radio durvīm, es satiku maestro un teicu, ka es gaidu mākslinieku Jakovļevu, un, protams, viņam uzreiz atmiņās atavs meldiņš ar Valda Artava vārdiem par trīs runčiem kādā krogā, kur ir šie vārdi, ka ak vai cik skaists es biju, cik elegants un ģane Harijs Liepiņš, tad Jakovļevs nu gan. Vai ģipša tad dungo vēl šos pantiņus? Nē, es nedungoju, bet kādreiz, ka par rādio iet, tad jocīgi. Ja nu ne Harijs Liepiņš, tad Jakovļevs jāgan, jā. Tas par to jaunību un elegantumu. Jā. Ģirta, es pieminēju šo inženieru stāstu, bet es tevi nodēvētu par tādu brīvprātīgo Brassas rajona būvuzraugu, jo mēs dzīvojam kaimiņos uz vienas ielas, upes ielas, dažas mājas mūsu starpā, un es bieži redzu, kā tu, Ģirta, ar savu sunīti inspicē rajonu, skaties, kā tiek būvēts Brassas tilts, kā tiek remontētas ielas, vai ir tā pārliecība, ka līdz dziesmasvērkiem dziesmasvērk tramvajs ripos pāri? Nu, pa vienu līniju viņam ir jāripo. Nu, pa divām nē, to jau skaidri pateikuši, bet nu, man tas 11. Tramvajs ir ārkārtīgi mīļš un tūs, jo es turpat, kā saka, 5 minūtes aizēju līdz pieturei tilta galā un izkāpju burtiski pie teātra dienas ieejas, un man ir 8 soļi no tramvaja durīm, kad es esmu jau teātrī. Tā kā, nu tagad es braucu 11. T autobusu, tikai tas ir sarežģītāk. Bet jā, es ļoti, ļoti sekoju tiešām ar interesi, skatos, kā to taisu, kad sliedes jau liek. Pēc tas nogājis gar malu puse gatava, otra puse nav gatava. Nu tā kā, nu, jāsaka, lai celtnieki strādā un tas jau būtu kaut kas neiedomājams, ja tas tramvajs uz dziesmasvētkiem nebūtu. To nevar vispār iedomāties. Šito masu, kas tur gāzīsies. Un, jā. Tad es esmu arī novērojis, Ģirt, ka tu savās pastaigās ar sunīti, arī turpat pie tā tilta, ņem un zvani kādam. Un es pieļauju, ka tas ir Uldis Dumpis, kuram tu ziņo, cik tāli remonta procesi ir tikuši. Jūs es Uldim bieži zvani, jā, pārāk bieži. Un vienkārši tā, kad viens pājā atrodies tajā brīdī, kad gabaliņa izrādes nav, nu, domāju, kam, nu, ko darīt, nu, jāpiezvan Uldim. Kā tev iet, nekas tā, un labi, tā papļāpājam. Jā, tā ir, jā, es esmu sunīt, vai man tas sunīts ir viens pasaka no dzīvniekiem. Es, diemžēl, ar viņu tagad nestaigāju, jo man ir tā, ka mans pas pieķes ej, un stipri lēni ir, un es jau saku, ka sunim vajag skriet, un lai gan tas 20 metri, tas strīķis viņam ir, bet nu sunīts ir, ah, Dievs, lai stāv klāt. Mīļāks par jebkuru ģimenes loceklu. Man arī bija interesanti secināt, ka mēs par upes ielu vēl runājam, ka jūsu vectēvs, kad ir tavs vectēvs Prohors, viņš ir strādājis burtiski pāri ielai mājā, kurā jūs tagad dzīvojat, kur bija Kara hospitāls. To tu zināji vai nezināji? To es kā ar hospitāli nē. Es zinu, ka viņš dienai armijā uz kuģa, uz Jastreb kuģa, tā viņš tur viņš Somijā, un es diemžēl tos senčus esmu palaidis garām, un tagad vairs neko nevar izdarīt, ja nu Arnis vienīgi izraksts no kaut kādiem zīmēm. Šis tas Ģirt ir izraksts, un redzījuma gaitā mēs nokļūsim arī pie taviem senčiem. Par teātri vēl runājot, es atvēru Nacionālā teātra internet lapu, redzu, ka Ģirtam Jakovļevam 5 izrādes ar vienu repertuārā ir. Šobrīd? Jā. Nu jā, ir Suņa māja, ir, nu,
vai tie viņi nu kaut kādas biespienas, tas riests ir, silmači ir, pūtvējiņi ir, nu, liekas vairāk gadā, nezinu, vai ir vēl. Es tūņās atvēršu. Jā. Tā kā... Precīzi. Nu, tā ir noņemt, man es ļoti daudz spēlēju to, to, vai tie viņi, nu, kad... Demence, demence. Es pats nepierakstīju tā repertuāru izrādi. Nu? Suņa māja ir iesikšanās vieta Rīgas pilsētas otrais. Ā, jā, nu tā jā, bet nu viņa... Bet tas ir ieraksts jau, ja laikam. Nē, tas, ne, tā lielā izrāde, tā tikšanās vieta ir, tā, to rādīt, nu pirms esmu pēc tā, tā ir tāda varena un pamatīga, tāda ļoti tāda kapitāla izrāde, jā, tā, tur es spēlēju to, nu, ne Gustavu Zemgalu, bet, nu, čaksta netika uz tavu atklāšanu un, vai dieviņās, nu, kas es biju, nu, otrs, nu. Kviesis, kurš... Ne, kviesis, ne. Laikam Zemgalu, laikam Zemgalu, nu, es negarantēju patiesību, bet, nu, tā bija, jā. Pīlīmēju uzs, uzlika brilli un... Bet ar vienu darbs uz skatu uz dēļiem? Nu, vakar bija izrāde, jā. Vakar bija izrāde. Visu izrādu uz skatuves, visu. Uznāku jau pirms izrādes, minūtes 10. Pastaigāju, pasēžu, nu, kaut ko tur, ko es daru, to es daru. Tas sākās izrāde, un tad es bišķi parunāju. Tādu ļoti sirsnīgu tādu stāstījumu pa sevim. Ne pa sevi, pa sunīti jau, man jau es jau esmu suns. Un tad ir pašās beigās atkal tāds sirsnīgs maziņš stāstiņš, kāds rindiņš, septiņš vai astoņš. Un tad izrāda beidzās aplaus, pamatīgi aplausi, kā vienmēr visi. Un es ar to štoku tur visu laiku dzīvojos pa to skatu. Es pats neko nerunāju, bet visi tie... Pieci cilvēki, četri cilvēki, kas to lugu spēlē, tie man nāks stāstīt savus bēdas, savus dzīves stāsts un viss. Nu, un es cenšos, kā saka, nu, godīgi sakot, viņiem dzīvot līdz, un viss jau tas suns jau ir, tas jau ir tā kā mājas dvēseli. Jā, tā varētu būt. Un mūsu sarunas, kan pirms Jāņu nedēļā, protams, Nacionālajā teātrī, tas ir skrodarlienu laiks, daudz sezonas dūdar lomā, bet Ģirds Jākauļavs ar vienu ir skrodardienās un tagad tautas. Nē, mēs esam nekāda tauta. Mēs ar Dumpē spēlējam liels lomas. Nu. Nu kā, es esmu Vanagu saimnieks, kur nāk visi jāņotāji un Uldis ir Dzelskājas saimnieks. Un es saku, redzu, ka... Vanaga agrīnāk tie jau saisteigušies priekšā un noņems lielākos siergabals. Un Ulis sakal pretī man saka, jā, bet mūsu meitis aizskavējās Jāņu zāles lasīdams. Nu, pēc tam sākās deja, kas ir ļoti interesants faktors, es ar to štoku. Un tas nav sacerēts, bet tas ir reāla sakritība. Es samāru Zemdegu daudzus gadus, mēs dejojam to kadriļu. Piesaka kadriļu un sāk spēlēt. Tagad es nevaru padejot. Un tad es tu viņš kaut kā knibinos tur ar to štoku tā un tā kadri beidzās, un man ir teksts, kas ir absolūti, to es visu, arī man štoka bija, lusta jaunajam, kāda lusta vecajam, vecam lusta aizgājusi pār kaldiņu dziedādam. Nu, precīzi, tā kā uzrakstīts priekš mana kruķa šitas danču gabals ir. Ģirt, mēs paskatīsimies arī pēc brīža raidījumā arhīvu fragmentu, kā Nacionālais teātris dodas ar skrodardienām uz Druvienu. Bet es šodien kā pirmo vēlos izvēlēties arhīvu fragmentu no 1990. Gada, un arī tādēļ, ka mēs šodien raidījumā pieminam nesen mūžību aizgājušo jūsu kolēģi Liliju Tozoliņu, ar ko ir bijuši arī daudzi izcili kopdarbi kino. 1990. Gadā jūs kopā ar Lilitu vadījāt dziesmasvētkus. Tas ir augstākais lidojums, tekšu dvēseles, kas man ir bijis. Jā. Tie bija pirmie dziesmasvētki, kad atkal skanēja Dievs svētī Latviju, kad bija sarkambalts sarkanie
karoga. Jā. Gada sākumā Lilita bija mūsu raidījumā, un es viņai šo fragmentu atskaņoju šodien. To gribētu darīt vēlreiz, tātad tā ir 1990. Gada ieraksts Rūtas Paulas saruna ar Lilitu Ozoliņu un Ģirtu Jakauļevu. Paklausīsimies. Bet te abu galveno svētku koncertu vadītāju Lilitas Ozoliņas un Ģirta Jakauļeva domas. Es domāju, ka šie svētki ir mūsu tautas apziņas, pašapziņas, stipruma, esamības. To, ka mēs esam. Man vienmēr šī izjūta ir pārsteigusi pie citām tautām, pie citiem cilvēkiem. Un es domāju, ka mēs šo pašapziņu esam atguvuši. Man šķiet, ka šie svētki bija tāda brīnišķīga izlādēšanās pēc mūsu ārkārtīgi saspringtajiem politiskajiem un ekonomiskajiem momentiem. Kad te cilvēki varēja tā izdziedāties, izdejoties, satikties, izrunāties, sajust tādu kopību, par kuru līdz šim mēs runājām daudz, bet šeit viņi, man liekas, realizējās tādā iespējama lielā masā, un tas, man liekas, ir tas skaistākais un tas labākais. 1990. Gads, jūs jau pirms šī ieraksta teicāt, ka šis jums ir bijis viens no tādiem augstākajiem punktiem, ja? Jā, tas tā bija tiešām, ja mēs tagad pastāmies apakaļ, ir bijis liels loms un visādi citādi pasākumi. Es arī vadīju to tautas manifestāciju, pēc tam estrādēju, kā saka, viss. Un tur godīgi, kā saka, ir pateicība Petersona Pēterim, jo viņš izvēlējās mūsu absolilit un... Jā. Es Ģirti redzēju, klausoties šo fragmentu, tavās acīs bija asaras, ar kādām domām, ar kādiem vārdiem tu šodien pieminētu Lilitu Ozoliņu? Tas ir ļoti grūti pateikt, teiksim, pieminēt. Nu, tikai jau, godīgi sakot, caur darbu var pieminēt. Nu, kaut vai tas šis mūsu augstākais lidojums bija tas dziesmas svētku vadīšana, un tad... Un tā vēl man pirmā kīno loma bija tāda filma Uzbērums Lāča Ērika režijā, kur Lilita bija mana iecerētā. Bet, nu, es maz ko atceros, tas ir tik šausmīgi sen, ka... Nu, bet, nu, es ar Lilita, piemēram, dzīvojam nosacīt kaimiņos, nu, pāris mājas tikai pa starp ir, un mēs ļoti bieži un ļoti jauk satikamies Rimī veikalā. Es gāju un viņu tā papļapājām, jo Rimī veikals ir tāda vieta, kur satiekas fantastiski cilvēks. Streič Jānis un ko tik es tur neesmu saticis. Un nu, tas tāds melnais humors it kā ir. Bet nu, tas ir šausms, ka tā padomā un jāpadomā apakaļ. Tā ir Regīna Razuma. Tā ir Lilita, gadi iet, skaties filmas, tas nav, tas nav, tas nav. Briesmīgi, ja tā padomā, bet to jāsaka tā. Un ja skatās pūt vējiņi, tad cik daudz jau vairs tur nav no tiem, kas tur spēlēja? Jā, nāves ēnā, ārprāts. Bet tur nekā nevar darīt. Torņkalna kapos ir tāds... Lapas Mārtiņš apglabāts, dzejnieks, viņš man mamma to, viņam vienmēr viņam puķīt nolika, un viņam tas marmor, tas apsegums ir, un tad tas viņa dzejolīts ir. Viss ir padodas laika varai, laikam piedara katrs brīds, arī cilvēks labi dara, ja tas seko laikam līdz. Aģirt, šodien raidījumā mēs pieminēsim daudzus tavus kolēģus, atcerēsimies draudzību, un jau esam minējuši Uldi Dumpi, un gan jau vēl nereiz vien viņa vārds izskanēs, un Uldis šodien pie radio klausoties pamatīgi šķiet žagosies, bet es gribu parādīt, Ģirt, tev vienu kinoarhīvu fragmentu, kas ir vispār viens no pirmajiem, kur tu esi dokumentēts kino, un iespējams tas arī tas brīdis, kad ir tava draudzība ar Uldi arī aizsākusies, tas ir fragments no 1966. Gada dokumentālās filmas Jaungada reportāža. Ui. Vai atceries, ko tā? Nē,
Nemaz. Jā, Rīgas kino studija, un šķiet, ka tas bija domāts ārzemēm, jo tur ir parādīts, ka Latvijā svin jauno gadu, tur ir arī epizode, ka ļaudis iet baznīcā, nu es ļoti šaubos, ka kaut ko tādu rādīja vietējai publikai, tas vairāk bija domāts ārzemniekiem, kā, jā, kā ļaudis Latvijā sagaida jauno gadu, un te tieši būs fragments, kā jaunieši sagaida jauno gadu. Ģirt palūkosimies, jo starp šiem jauniešiem esi arī tu. Pauls, pasties, putniņ, Pauls, Ulds. Tas bija brīnišķīgi. Es gaidu, ka man tā nav pūstētās iet. Pēc tam es būtu Nejausmas, nejausmas. Jā, jā. Vai, vai, vai. Šis tā tad ir filmēts Inešu pagastā, Reinkaļvu mājas, kas bija jūsu... Jūs bijāt ieprecējies putniņu dzimtā, jā? Tā ir, jā, un tur bija vēl montāžs cits kaut kas. Tur bija putniņu mājas, Reinkaļvi bija, bet bija arī, nu, jaukts. Bet tā bija, jā, tā tas bija. Labi. Tā, tas bija laiks, kas cenējas kalniem jau. Ir tādi tie sākumi, bet intervijās daudz ir iztaujāts par lomām, un ir grāmatas, un ir filmas bijušas par jūsu aktieru dzīvi. Varbūt es šodien sarunā darīšu otrādi par tām lomām arunāsim, bet vēlāk es vairāk par jums pašu un par jūsu dzimtu, un tā kā man ir tā interese dažreiz par saviem viesiem paskatīties par viņu senčiem, tad ar šo stāstu es sākšu šeit ģirt vai atpazīsti šo jaunieti. Man nav brilli līdzi. Bet bilda liela. Tas ir mans tēvs. Tas ir jūsu tēvs. Mans tēvs. Aleksandrs Jakauļevs. Jā. Te būs viņa pirmā pase 15 gadu vecumā. Man tēva? Jā. Un šī elegantā dāma, šo taču varētu arī atpazīt. Nu, tā ir mana mamma. Man mamma bija skaists. Ar jaunības bilde. Man mammas bildes ir mājās, nu, fantastisks. Jā, re, kur ir pase. Un es skatos, ka jūsu tēcu mamma bijuši ļoti aktīvi arī piedalījušies visās vēlēšanās un tautas nobalsošanās. Nu, vēlēšanās... Nu, tādā ziņā, nu, būtīgi sakot, politiski aktīvi viņi jau nu nebija gan,
bet man bija ļoti aktīvi mamma kori dziedāja lielajos kuros, es, kur bildes, kur esplenādē, kā saka, tur ir Maildgailes un viss, nu, brīnišķīgi. Bet tēvs, viņi, mamma ir ļoti liberāls cilvēks, tāds, kā saka, viņa īpaši nepaita kinsona šitieji. Nu, un šo ģirti kungu Zolīdo ar melnajām ūsām atpazīstat? Nu, tas ir... Ā, tur ir rakstīts. Jā, kas tur ir rakstīts? Tas ir Prohors Maksimovičs. Jakovļovs, jā. Jūs vectēvs. Vecēs tēvs mans, jā. Mans vecēs tēvs, jā. Te arī atzīmes, kur viņš... Riepnekā un kapos guļ. Dzīvojas. Vakar bija tieši... Noliks vecīt, jo tēvam bija dzimšanas diena 5. jūnijā. Noliks abiem mammai, tēvam un Jurim un Karlīnai. Par jūsu veco tēvu es atradu arī interesantu stāstu 1961. Gada laikrakstā Cīņa. Ui. Un stāsta nosaukums ir Mesīnas varonim 1908. Gads. Es jums šo publikāciju arī izdrukāju, bet... Bet ģirti īstais stāsts no jūsu puses, no jūs noteikti arī no dzimtas vēstures zināt, Mans, kas tas bija par notikumu, kur jūsu vectēvs iekļuva 1908. Gadā. Mans vecais tēvs dienēja Krievu flotē uz kuģa Jastreb. Un tajā brīdī tas kuģis atradās tur vidusjūrā un notika šī ārkārtīga traģēdija, ka tas Mesīnas Itālijas zemstrīds. Jā. Nu, un tas Jastrebs brauc, kā saka, tur glābt iespēju robežās visu tos zemstrītē trīcē cietušos cilvēks. Nu, un starp viņiem bija arī jūrnieks Prohors Jakovļovs. Jā. Maksima dēls. Maksima dēls, jā. Nu, viņš pataisīts, vēl viņam ir medālis, karaļa parakstīts, viss, kā saka, nu, Mesīnas varonis tā. Jā, jā, medāls mājās stāv. Ne pie manas, bet pie māsiķis. Jā, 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 jā. Tā ir, jā. Tūņās, viena par mīļa. Kādu darbu tu esi darījis, tas šito visu dabūt ārā, tas tak ir ārprāts. Kur šito te, nu fantastika, nu es pa šito vietu, kā klausos tos tavus raidījumus, Man viņi ļoti patīk, pilnīgi vaiprātīgi. Es neko vairāk neklausos kā šitos tev un pavasari. Un jās, es tik vienojies par tādu bakstīšanos, mēs to visu saliksim vienkārši, te nebija daži fragmenti izgriezt. Un, šitos jau var jaukt, viņi jau ne... Tas ir tā kā tā pasa izskatās vienkārši. Es saprotu, bet es viņus var jaukt. Jā, to jā, es jums atstāju. Nelietos jau vairāk. Un... Tos atstās man? Jā, to es... To Ei, Josef, tas atstāju. Gan skaisti, vai burvīgi. Un man likās arī, es līdz galam neatšķetināju, bet man izskatās, ka ģirtavā dzimtā tur var būt arī viens tāds dzimtas detektīvs, kas varbūt vēl būtu jāpapēta, jo radu rakstos es redzu, ka tava vecā tēva mamma ir minēta kā Karolīna Jūrameita dzimusi Jaunzemē. Ja? Jā, precīzi. Kā vecā māte. Nu, vai Karolīna. Karolīna. Jā, Karolīna. Jā. Bet šeit es atrodu no baznīcas grāmata kristību ieraksts. Jā. Tātad jūsu tēvs Aleksandrs un te ir minēts, tātad Jakovļovu dzimta nāk no Viķepskas gubernijas Sebežas Kameņeckas ciema. Jā. Tātad jūsu tēvs Aleksandrs dzimis 12. Gadā, viņa tēvs Jā. Prohors. Jā. Bet Aleksandra mamma baznīcas grāmatā ir minēta Elizabete Fridriha meita. Nu, Varbūt jums šodien uzzināt, ka jums ir vēl viena vecā māte. Jā, nu tā ir jāpašķetina. Tas ir jāšķetina, tā ir mistika. To es pirmo reizi mūžā tādu dzirdu un arī redzu šo dokumentu. Jā. Nu, kā dzimtas pētnieki man teica, ka viņi uzticās šīm baznīcas grāmatām un ierakstiem, ka tur kāds pamats ir kas... Nu, vienmēr cikot, jums ir vēl ko papētīt un jā, painteresēties. Jā, nevis vēl ko, bet vēl, jā, pēdējais brīdis, lai kaut ko papētīt, lai paliek
manām jaunākajām paudzēm, jo es pats esmu bijis tik nolaidīgs, ka... Nu, iespējams, jūs uzzināsiet, ka jums ir... Un mamma arī, piemēram, viņi negribēja stāstīt par tām pagātnēm. Tā kā, nu jā, nekas jau tur tāds ārpratīgs nebija. Bet es ģirti internetā skatos, ka tieši jūsu mammas dzimtas līnija ir izpētīta līdz pat 1700. Gadu vidum. Un tur var atrast jūsu 6., 7., 8. Pakāpes vecos tēvus un vecās mātes. Rātam neaptveram. Es tik minēšu dažus uzvārdus, kādi ir bijuši jūsu vec tēviem un mamām, piemēram, bijuši glāzeri. Jā, un glāzeri. Ir bijuši papēži. Man vecais tēvs Ādams Glāzers. Papēži ir bijuši. Nē, pirmo reizi zird. Tad ir pat arī tādi uzvārdi jūsu senčos, kā Sprincis, kā Aspers. Nejausmas. Arī jūsu senču līnijā ir uzvārds Blusiņš. Vai dieviņš. Labi, ka tās zvaigznes ir tās astājušās, ka mums tagad ir aktieris Ģirds Jakovļevs, jo nu, skanāt interesanti nopelniem bagātais skatuves mākslinieks Ģirds Blusiņš. Blusiņš, jā. Bet jūsu senčos ir arī šādi uzvārdi. Tas ir skaisti. Dievs. Jā, nu, bet tas dzimts koks jāpēt man. Man, kā saka, radiniece no Talsiem, Ināra, viņa teica, ka viņai ir tas koks. Bet es redzu, ka tev tas koks ir, jā, to esi izredzis. Kur tev spēks? Kad jums būs kāds brīdis, jūs tur varat ieraudzīt, to nav iespējams, tur kā 3-4 tūkstoši senči jums ir. Noteikti. Bet vismaz tos bluseņus papētiet. Jā. Tie ir interesanti. Bet ir nu, pie nopietnā atkal, un protams, svarīgs cilvēks jūsu dzīvē ir bijusi jūsu mamma. Es pirms pāris dienām runāju ar Dainu Dumpi, un viņa atcerējās jaunības gadus un visā ballītes, un cik teiksim, jūs mammi bijusi iejūtīgi, ka jauniešu kompānija arī kā teikt, vēlu vakarā vai naktī ir iegāzusies mājās, un mamma nav dusmojusies, bet sataisījusi maizītes. Nākamais fragments būs no dokumentālās filmas Ģirds. 1992. Gads filmas autora ir režisora Laima Žurgina. Jā, es un, atceros to filmu, jā. Te jūs esat dokumentēts brīdī, kad pāris mēnešus pirms šīs filmēšanas jūsu māmiņa ir aizgājis no šīs pasaules. Jūlijā. Un tātad fragments no dokumentālās filmas Ģirds. Šajā mājā es esmu nodzīvojis visu mūžu. Un tagad, kad vairs mamma nav, tad arī tas mājas gars kaut kur. Reizē ar viņas aizgājis ir, ja praktiski jūs te arī dzīvoju te mājā. It kā dzīvoju, it kā nedzīvoju, tomēr jau dzīvoju. Tas ir Brents, bet mammai mīļš kaķīts, visiem mīļš kaķīts. Mēs ļoti labi sapratāmies bez mīļvārdiņiem. Bēliņš sauc Ģirtiņu. Es arī viņu sauc pa mammu, tēti, es sauc pa tēti. Tā bija. Pagājuši ir jau vairāki mēneši kopš, nu, es kā dēls esmu palicis viens pavisam, bez tēva, bez mātes. Es cenšos tā kā atbīdīt nost to momentu un vienkārši nedomāt, lai lieki nesaemocionalizētos un nesabudinātos, ja tā var sacīt. Bet uz skatuves sastopies ar analogu situāciju, ar analogām cilvēku attiecībām, ar viss tev ir tā personīgais uzreiz. Mums uzvandās augšā, un lai cik ar tas šausmīgi kādreiz nebūtu, mēs jau pat savus vecākus esam pirms laika likuši zārkos iekšā un rakuši bedrēs, lai kaut kur dabūtu kādu izjūtu, kādu sajūtu, teiksim.
attiecīgai lomai, attiecīgam momentam. Trīsreiz par pleci nospļaudamies pēc tam vai pirms tam. Ģirdjūs mamma Irma nodzīvoja garu mūžu un pieredzēja arī visas jūsu kino un teātra virsotnes. Nu, mamma, jā. Nu, viņa bija, nu, kā saka, nu, viņa man ved, kā saka, mēs gājam uz teātri, nu, jaunatnes teātri, drāmas teātri, un tā kā, bet man, piemēram, doma un saistība ar teātri absolūti nekāda, pilnīgi nekāda. Es skatījos, jā, man patika, teiksim, tur, aktieri, kad grimmējušies, tur Ludvigs Bārs vai kā tur tādi, kā saka, nu, tagad jau tā vairs neņemās un deguns nelipina klāt un žokļis netais. Bet, nu, bet tā tas ir un mamma, jā. Es spēlēju pašdarbību, fuj, kādā pašdarbība. Es pamat skolā spēlēju sprīdīti milzi, Lutovs. Mm. Un to mammas skatīsies, un tā skolotāja bija teikusi, mēs izrādes, kundze, nu kundze, nē, tās ir padomlaikas. Viņa bija teikusi mammai, es jūs apsveicu kā Filips, nē, kā nākamo Filipsona māti, vai kaut ko tam līdzīgi. Tas bija tāds, un tos drausmīgs sen, un neiest, un cik tam man tur gadu bija, nu, kādā piektā klasē, vai... Bet, kā saka, pēc tam vidusskolā arī mēs spēlējām, mēs arī biju pašdarbībā, bet tikai tāpēc, ka tā varēja nošlīherēt no stundām. Tagad mums ir mēģinājums un tā, un varēja kaut aiziet un tur, un esam skatuvus, mēs tur loslēpāmies reizēm, bet mēs tur spēlējām nopietnas divas lugas. Leona Paeglis, Rungis Maisa un Biņķa, lietuviešu autori jaunaudz, un to abas lugas mēs parādījām televīzijā. Toreiz nebija video lentes nerakstīja, bet dzīvais redzījums, jā, tā kā ritīgi pamatīgi pašdarbība mums bija tāda. Ir par dažām lomām es iztaujāšu pamatīgāk, bet vēl viens fragments no dokumentālās filmas Ģirds režisora Laima Žurgina 92. Gads, un te tu stāstīs par aktieru darbu un arī par šo aktieru abrīnošanu un jūsmošanu par aktieriem un kā tu šo visu sajūti 92. Gadā 92. Par to gads, vēl jā. Viens fragments. Man jau vispār tā nevisai patīk, ka nu, kā tā to aktieru darbu un visu to lietu tādā pats ir tādā šausmīgā tādā ārprātā un tad tur ņemās. Tomēr arī jābūt tādai skaidrībai un jēdzībai, teiksim, nevar jau uz tādu besamaņas pagriestām acīm un tādām pārjūtības nejēgai dzīvoties, jo tas jau tā paliek tā domā, tā vai, nu cik var, man liekas, arī cilvēkiem apnīkst, jo, ja mēs redzam, kā jubilēji svinībās un visās lietās, ka cilvēki jau kļūst ļoti, jau tā turīgi, jau tā, un tie, kas par to lecu var ipulīt ietru, visi tas dižo mākslinieku, lielo meistaru un visu tā, ka tas viss tā izsauc tādas maidi, tā kā, nu, mainās jau dzīvē tie uzskat, ieskat un viss. Beigās tas, nu, viņš ir īpatnējs savādāks darbs, bet nu, viņš tomēr ir kaut kur palstīts uz kaut kādu tādu bāzi. Nu, tā bāzi ir cita, tā nav, teiksim, tāds kaut kur betons vai tur kāds cits. Tas ir kaut kas tāds, nu, nenotveramāks vai kāds cits, bet, nu, tomēr tas ir tāds savādāks un tomēr reāls. Vēl es iespējams izvarētu iegrūzīt pēc savas gribas, pagaidām jau pienāks diena, kad es to vairs nevarēšu. Tad mēs būsim pilnībā kļuvuši par varoņu tautu. Glābi mani, Romulu, tu esi vienīgā cerība. Ko? Glābi manu dzīvību. Es tev mani vajadzēs pasludināt par Itālijas valdnieku. Kas man tas ir jādara, vai es tev vēlēs, un man ir jāiesāk sava valdīšanas slepkavību. Es nu domāju, apsēdīsimies atkal. Mans mīļais labāk. Tu gribēji spēlēt likteni, es gribēju no savējā izmukt. Tagad liktenis mums lēmas būt par bankrotējušiem politiķiem. Nu, tādas pārdomas pirms nu, jau 30 gadiem par to. Jā, pārpa 30, vairāk kā 30, jā. 33. 33, jā. 33. Bet nu ir piedzīvota publika sabrīna, ir piedzīvota arī liela tautas mīlestība taču. Jā, ir gan.
Vai nu pelnīt, vai to es nezinu, bet tas trakākais ir tas, ka tu nevar atmaksāt, teiksim, to. Nu, varēja būt kā tām lomā vai kaut kā, bet tā tiešām ir. Tā tiešām ir jauna. Ģirt, palūkosimies tagad uz tiem pašiem pirmajiem soļiem uz Nacionālā teātra skatuves. Atkā mums palīdzēs kinoarhīvs. Atcerēties pirmās lomas, pirmos darbus, pirmos režisorus. Šeit būs fragments no 1968. Gada kinožurnāla Padomi Latvija numuru 10, režisora Biruta Veldre. Šis kinožurnāls ir stāsts, šajā kinožurnālā ir stāsts par režisoru Mihailu Kublinski, bet viņš saņem kādu prēmiju, bet tur ir dokumentēts arī režisora Kublinska darbs ar aktieriem un arī ar jauno aktieru Ģirti Jakovļovu. Ģirti, paskatīsimies. Sākas mēģinājums Akadēmiskajā drāmas teātrī. To vada kongresa delegāts režisors Mihails Kublinskis. Kas ir vēl burvīgāks par divām smiltīs ievilktām līnijām? Tu skaties... Nejauni, ja? Smiltīm palikte. Paskaties, jā, par divām nav pret to nekas. Tu skaties uz horizontu tālumā. Vai tā jau nav bezgalība? Tu skaties uz plašo jūru. Tas ir plašums. Tu paraugies uz piena ceļu gaisā. Tā ir telpa, kas apstulbo tavu saprātu. Neiedomājami, un tomēr tas viss nav nekas, bet to bezgalību, ko tev spēj parādīt šīs divas smiltīs ievilktās līnijas. Ja tu tās izproti. Ir būt labu tā zobē. Viņa būs baznīcas vīrāka, kur viss kļūst skaidrs līksmes un saskatāms. Tur sākas atzīšana. Un tur, Roderīgo, nav vietas tādām svārstībām kā cilvēciskajām mīlestībām. Tur, Roderīgo, nav vietas tādām svārstībām kā cilvēciskajām mīlestībām. Tas noder šodien. Derēs arī rītu, un kad es vairs neelpošu, tas derēs arī bez manis, bez jums. Tikai zināt, kārais saskata mūžu. Delegāts, tā ir laikmeta sirdsapziņa. Republikas jaunība arī mākslas pasaulē saka savu vārdu. Ai, Dievīt, kaut kas. Kaut kāds atklāts. Lūk, arī šāds mēģinājuma brīdis ir dokumentēts un ir saglabāts. Protams, tās lomas un kritiķu novērtētās lomas ir bijušas daudz, bet tas, ko es esmu redzējis, rakstos un publikācijās un kritiķu vērtējumos, nu, pāris ir, kas ir īpaši izcelts, un viena no tām ir Demisē Lorenz Ačo. Tā ir jūs arī viena no tādām dzīves lomām. Nu, tā stāsta, jā. Nu, mana paudze, es, protams, neesmu vairs to redzējis un pieredzējis. Nedaudz pastāstiet par šo darbu. Tā Alfred Demisē Luga Lorenz Ačo. Viņi ir ļoti tāda, nu, viņi ir politiska luga un, kā saka, tāda, un ārkārtīgi arī, nu, cilvēka, tā paša Lorenz Ačo, Lorenzo, iekšējā pasaule, cilvēks, kurš ir ar mieru darīt visu, lai tautai tautu atbrīvotu no despotiska valdnieka, un nu, tur ir ārkārtīgi milzīgs dvēseles plosīšana. Jaunšāns mocījās ar mani, un es mocījos ar Jaunšānu, kamēr mēs beigās dabūjām gatavu. Man prātā viens tagad runājot fragments. Es runāju par savu stāstu. Burāns Ints pašā priekšā uz skatuves pie orķestras cieti ir, nu, kādu divu metru no pirmās rindas. Un es stāstu par savu dzīvi, Ints tur klausās. Es saku, un es biju skaists un neatceros to tekstu. Un
un vajadzēs skūpstīt viņa lūpas un tā un to un par to, kāds es tagad esmu kļuvis, nerunāsim. Un tajā brīdī zālē atskanēja viena sievietes, ak, Dievs, cik pretīgi! Un es jaunšanam pēc tām starbrīdī saku, man skatītāji teica, saka, Dievs, cik pretīgi, un jaunšanas teica, uzskati, ka tu šo lomu esi nospēlējis. Par režisoru jaunšanu runājot, var teikt, ka viņš jūs tā kā mālu ir izmīcījis un tos pamatus ar jums ir licis. Absolūti, 99%, jā. Viņš ar mani ņēmies, un es pie viņas spēlējis, kā saka, ļoti foršas lomas. Nu, jā, nu, jaunšāns ir arī jau, kā saka, nu, viņš tā kā no visiem tiem, kas mani, jo es jau esmu režisori aktieris, es jau pats esmu slinks un dumš, un man vēl karotīt. Lai gan pats studējis režisoros arī. Lai gan, jā, bet, nu, toreiz bijis ļoti skaists teksts. Tad, kad Aleksandrs Lēmans pēc otrā kursa paziņoja rezultātus, tad Putniņš 5, Streič 5, kas tur Lācis 4, Liniņš 5, Jakovļevs 2. Nebūsi režisors. Un tajā brīdī Verbaļūna sēž tur pie tā galda, kur viss tas tā notiek. Verbaļūna saka tā, mazais Jakovļev, vai tu negribi nākt pie mani mācīties par aktieri? Es saku, jā, profesori. Nu, tad tu būsi tagad piemanība. Nu. Un tā jūs nokļūsat Nacionālajā teatrī un pie Alfreda Jaunušāna. Jā. Ģirta, man ir viens fragments radio fonotēka atrasts, kur 1970. Gadā Alfreds Jaunušāns vērtē tavu darbu un tavu aktierspēli. Tas ir raidījums, kurš ir veltīts aktiera Ģirta Jakovļeva daļradēji. Radio 70. Gadā, nemaz jau vēl tik daudz gadu nav uz skatuves, bet jau top vesels raidījums par aktieri Jakovļeva daļradi. 60. Gadā es sāku. Kura gada? 70. Šis būs 70. Gada raidījuma. Divu gadu tikai. Jā, bet nu, jau top raidījums un paklausīsimies, kā 70. Gadā Alfreds Jaunušāns ir jūs jau pamanījis un novērtējis. Ģirds Jakovļevs. Ir reizē vadošs un reizē topošs aktieris. Vēl samērā jauns un jau ar savu ļoti redzamu vietu mūsu teātra kolektīvā. Aktieris apveltīts ar lielu skatuvisku pievilcību, ar ļoti teicamiem ārējiem dotumiem, viegli ierosināmu temperamentu un izstēli. Aktieris, ar kuru visi daudz un labprāt strādā. Inteliģents aktieris, gudrs aktieris. Un aktieris, ar kuru var labi strādāt. Kādā nozīmē labi? Tāpēc, ka viņš vairāk mēģināt grib. Un kādreiz, ja arī strīdās, tad tikai novec kaut kur līdz tādai galējai robežai. Bet visu pārbauda visas strīdīgās lietas, mēģinot. Es domāju, ka tas arī vienīgais īstais pareizais ceļš. Ne kādreiz ieslīgstot garās teorētiskās diskusijās, tās ir pašas par sevi ļoti labas un interesantas lietas, un ļoti vajadzīgas, bet tās ir pie kafijas galda izdarāmas, bet mēģinājuma laikā ir tikai jāmēģina un jāpierāda vai sava, vai režisora patiesība. Ko vēl par Ģirtu varētu teikt? Viņa sākotnējais ceļš teātrī ritēja varbūt tā nesevišķi veiksmīgi. Viņa pārējie studiju biedra, kuriem viņš vienlaicīgi ienāca teātrī, tie jau bija nospēlējuši vairākas atbildīgas lomas un par viņiem jau rakstīja kritika, viņi jau bija ievēroti publikā, skatītājos, bet Ģirts tā kaut kur staigāja pa maliņu. Pieskatījās, vēroja, tad vēl tāds pārtraukums kā divi gadi armijā un atgriezties un atkal sāktīt kā visu no gala. Ko vēl lai teiktu par Ģirtu? Tādu kaut ko kritiskāku arī dzenu.
Un te man gribētos pateikt, par cik tie uzdevumi, kas viņam tiek uzticēti, kļūst aizvien lielāki un atbildīgāki. Un par cik viņš, būdams tāds organisks aktieris, aktieris, kas varbūt pats sev kaut kur iekšēji ļoti grūti, bet mums no malas skatoties ļoti viegli mēģina. Viegli un labi un organiski brīvi atraisīti darbojas, gribētos kādreiz brīdināt, tāpat kā kādreiz labus skolniekus, kas viegli un labi mācās, lai tas vieglums neatbrīvo viņu no domām par to, kā šis darbs strādāt uz skatuves, ka tas ir grūts un sarežģīts, ka tēliem, ko viņš atveido, ka tiem jākļūst komplicētākiem, pretrunīgākiem, sarežģītākiem, ietilpīgākiem, bagātākiem, dziļākiem. Tad man šķiet, viņa tik ļoti labi sāktais ceļš, ies aizvien vēl augšup, vēl augstāk, vēl tālāk. Jo kam daudz ir dots, no tā arī daudz prasa. Kam daudz ir dots, no tā arī daudz prasa, un Alfreds Jaunušans 70. Gadā arī saka, inteliģents, gudrs, bet vēl samērā jauns. Tas, ko tas mans Freds tikko, ko es dzirdēju, tas prātam neaptverams. Es nezināju, ka viņš, teiksim, man tā vērtēs. Tas ir radio raidījums visi? Jā. Nu, neatceros, bet nu pārmēram. Bija pat raidījums divās daļās toreiz. Jā. Un bija arī tur vairāk fragmenti, kur ir pieminēta jūsu mamma. Varbūt vēl īsi ieskats no šī paša raidījuma 70. Gads par jūsu pašiem pirmajiem soļiem aktieru mākslā. Arī vēl viens fragments. Jūsu dēls gan ir aktīvs cilvēks. Kompleks un nenomākts, dzīvespriecīgs. Tā viss nav. Viņš ir mūžīgi neapmierināts. Gribas visu izdarīt pēc iespējas labāk. Vakar pat atnāca pavisam beidīgs mājās, Jaunušāns esot viņu sabāris. Būt vējiņos esot bijis nesavākts, izlaidis lomas grožus laukā no rokām. Manā un Irmas Jākoļevas sarunā iejaucas pats Ģirts. Muterīt, neko nevajag saflammēt. Aktieris iemīlējis šo vārdu saflammēt. Tas ir brīdinājums nerakstīt par viņu skaistiem vārdiem, izkāpināti, saforsēti. Redziet, mans kolēģis Inns Burāns gan ir malacis. Blakus lomām, Nazima Hikmeta un Māra Čaklā dzejas vakari. Patstāvīgi sagatavoti lasījumi. Viņš visu paspēj. Es jau neko tādu neesmu izdarījis, lai par mani rakstītu speciāli. Es vēl meklēju sevi. Lomas man neizaug nemaz tik viegli. Piepūle, nervozēšana, mūžīgi kreņķi un bailes kļūt apnicīgam. Es par sevi nevaru neko tādu pateikt. Jau bērnībā biju nolēmis kļūt par aktieri. Kaut gan bērnu dienās mana fantāzija aizceļoja uz dažādām pasaules malām, dažādos laikos un vietās. Biju otrās klases skolnieks, kad rakstīju Zaķītim vēstuli. Tās saturs bija apmēram šāds. Mīļo Zaķīt, novēlu tev priecīgus svētkus. Atnes man revolveri un 10 koka lodītes, bet māsīcai, melno Pēteri un grāmatu, kā brālītis Trusītis uzvarēja lauvu. Un pie loga, uz sudrab egliem raugoties, savā iztēlē jau redzēju Zaķi cilpojam ar visu prasīto. Es laikam saviem biedriem biju saflēitējis par tām pistolēm. Kādu rītu Indriķa Lēmaņa puika klāt pie durvīm, saklēj dodot gan dunci, gan revolveri. Bet nekā jau nebija. Tādēļ acīm redzot, esmu bijis dikti naivs. Dunci, revolvers, māja, burks kaut kas. Tas ir radio diktora balsis, bet atmiņas Ģirti ir tavas. Jā. Un tā ir tiesa viss par to vēstules rakstīšanu. Jā, es tādu vēstuli rakstīju, jā, Zaķītim. To es atceros, kā saka, atnes par
revolveru un 10 koku lūdītes un māsicē dzidrēja vēl no Pēteri. Nu, Zaķīts izpildīja vēlēšanos. Nu, es domāju, ka jā. Bija tāds revolvers iebāst pa galu to lodīt, galā bija piesūceknis tāds, un tā puh, pie krāsas, teiksim, kur piesūcās, pielip tā, tas kociņš, tas lodīts. Nu, skaidrs, jā. Ģirtēt atkal atgriezīsimies pie kino arhīva. Jā. Nākamais fragments būs no 1973. Gada kinožurnāls Māksla, numur 1. Un šeit būs dokumentētas divas ļoti dažādas un atšķirīgas lomas un divi darbi. Vienā šajā kinožurnālā tur ir gan Lili Joms, gan filma Peters. Manai paudzē arī jāpasaka, tas bija viens no vadošajiem Krievijas čekistiem, Dzeržinska vietnieks. Un tā jā. Par Peters un Lili Joms filmu un izrādi arī mēs tūlīt runāsim, bet lai ieskatām ir mazs fragments no kino žurnāla Māksla. Daudziem, tik daudziem šķiet, ka es vienā dienā piedzimu, pamodos, slavenais Johans Strauss, valša karalis. Kādas vēstules pēc tam es saņēmu, tik viegli kļuvis populārs. Valša ritmā. Tikai pēc tam nāca Dzirds Jakovļevs. Peters. Dzeržinska cīņu biedrs. Peters. Bet teātrī Lorenzačo. Pirmie 10 pārbaudes gadi, lai būtu nobriedis. Kustībai. Domas kustībai. Sakiet man, kāpēc mēs, es jūs, citi latvieši, atrodamies šeit Krievijā? Kā vārdā mūsu puišs 4. Gadu pēc kārtas nenovelk šineļus? Jūs, bolševiki, pierunājāt viņus atkāpties uz Krieviju, bet tagad piespiežat cīnīties par savām interesēm. Jūs noslēdzāt Brestas mieru. Bet kas pēc jūsu domām atbrīvos Latviju no vāciešiem? Sarkana armija. Latvieši strēlnieki, strādnieki un zemnieki. Viņa brīvos Latviju ne tikai no vāciešiem, bet arī no fabrikantiem, mužniekiem un kulakiem. No tādiem kā jūs, Pinka. Latviešu strēlniekiem ir tāds pats lozungs, kāds bija Parīzes komunāriem. Mēs esam par cilvēces sabrīvošanu. Redzāt, atkal ir debesis pušu, atkal ielā pjauzliek tām. Sanākas samaksājuši zem šīm baltajām akācijām. Sveiks, Liljom! Tā miļoties viena ar otru, iemiļotās lomas dzen pretī tādiem cilvēkiem, kāds bija Peters. Jo tu esi dzīvs. Man lien. Es teicu, iemāc man Lieni, Kazanovs dziesmiņš, Gailē. Tā Liena tagad dožies pie klaviru tīdlīti, es saku, cīvi elpo, kas ievietas. Pagaidi. Nu, finālā viņš teica, es nesaprotu, kā var tik šķībi dziedāt. Padomājies, šito Peter vispār jau neslikt, kā saka, ne, mēs izslēdzam visu to politisko. Nu, šajā kinožurnālā te pat ir trīs lomas saliktas kopā, jā. Arī Johans Strauss, jā. Par to es uzprasīšu vēl pēc brīža atsevišķi, bet jā, Čekis, Peters un Lili Joms, vienkārši tas sakrīt arī viens laiks, kad tas viss topa, tad, kad jūs filmējāt. Un bijāt galvenajā šī čekista lomā. Cik tu daudz Ģirt par viņu zināji un ko vispār tajā laikā varēja zināt par vēsturi, par izsūtīšanām, par represijām, par visiem man, sarkājiem? Man, diemžēl, ir jāsaka, ka man ir jautāts, kā tu jūties, ka tu esi nospēlējis? Tas jau bija citā, ne padomju laikā, bet tagad mūs.
brīvstības laikā, kā tu jūties, kad es spēlēšu šito te cilvēku, kas ir strādājis visiem saprotamā mīnusā. Pētot viņa dzīvi, viņš Liepājā, es vairs tagad īsti neatceros, es satiku viņa sievu Maskavā, kura teica, viņa dzīvoja tur tajā laikam kaut kādā valdības, pusvaldības mājā, nelielā dzīvoklītī. Viņa teica, ja visus tos, kuriem ir, kas ir nošauti un ja viņiem būtu granīta piemiņas plāksni ar vārdu un uzvārdu, tad tā māja visa būtu noklāta vienā granītā, jo tie visi, kas ir gaizgājuši bojā, nu pats jau arī. Pats jau arī, kā saka, viss. Tas ir ļoti sarežģīti, lai es kā cilvēks var teikt tā, ka es neesmu bijis politiski tāds krasi nodalīts, laikam, piemēram, tādas elementāras lietas kā Ziemassvētki vai kaut kas tāds, ka bija aizliegts vai ko. Tas manā ģimenē nulas vērtībā bija viss tie, ko padomju valsts tur darījās. Tā tas ir. Es tagad pastījos tos fragmentus. Es nemaz tik slikti tur nespēlēju to čekist. es dabūju prēmiju kaut kādu vissēnības, kaut kādu prēmiju pa šito filmu. Jā, es tik neatceros kādu. Dirt, vai tu gribi redzēt, kā tu to brīdi, kad tu saņēmi šo komjaunatnes prēmiju? Jā, es gribu atstīties. Es tūlīt tev parādīšu. Jā. 1972. Gads, kinožurnāls Padomju Latvija, 8. Numurs, režisors Anatolijs Pjatkins un aktieris Dirts Jakoļaus saņem komjaunatnes prēmiju. Komjaunatnes prēmija Akadēmiskā dramas teātra aktierim Dirtam Jakoļovam. Dzīvniekam Imantam Ziedonim. Ansambļa Daile mākslinieciskajam vadītājam Uldim Žagatam. Laureāte arī ir radio redakcija Dzirkstele un operas solis Anatolijs Vasiljevs. Raimonds Pauls, Latvijas komjaunatnes prēmijas laureāts, 19. Kongresam veltījis dziesmu Esam tavi mēs, dzimtene. Mums ne tavu, ne vērts, tavu slava, nav ne brīdis jūdīties brīvi. Dieva zīmes! Ah, kungs! Tu tā kik miļies, kur es sēžu pie galda ar Pūgo viss, un tur kāds treša. Sēžam visi lielie politiķi rindā. Tajā laikā komjaunatnes prēmija, kas tas bija... Moskvičs varbūt, vai pat Volga, vai... Komjaunatnes prēmija bija tāds... Vai tikai Vimpelis? Kvadrātiņš tāds iekārts, ko pielikt. Latvijas Ļeņina komjaunatnes prēmijas laureāts, jā. Volgu nedeva. Moskvičs ar ne. Ģirties skatās tos arhīvus un foto, var redzēt, kad ir bijuši dažādi prezidiji padomu laikā, kur Ģirts Jakoļaus arī ir sēdējis blakus Vosam un visiem pārējiem, un diezgan aktīva arī tā sabiedriskā dzīve. Kāda bija tā iesaiste, un kas bija tas, ko tu redzēji, ko tu pieredzēji šajos arī, teiksim, tajos padomju sistēmā esot blakus tiem visiem funkcionāriem un nomenklatūrai? Saprotu, kas paliet ir. Es negribu mazgāties tīrs. Un tagad teikt, jā, to laiku es sapratu šo drausmīgo varas apspiestību un cilvēku visu tādu, es tur es sēdēju, vienkārši, nekādu politiski, nekādu. Man bija jānoskaita dzejolis, bija lielas manifestācija pie strēlnieku pieminekļa. Es neatceros, es pret ko, kur visi uzstājās un tā, man bija, es runāju dzejoli šito, es neatceros, Peter, bet es jau izdomājis biju, kuru dzejoli es varu skaitīt, lai nebūtu, kā saka, tā, kā es slavinu tagad,
šo visu būšanu un ar sarkano ar svēto krāsu lāpā iet Latviju uz gadu simteni. Un, nu vai man tas izdevās vai ne, lai gan pēc tam publikācijā jau tagad mūsu laikos jau bija rakstīts, ka Jākaujos arī, kā saku, pie komunistu manifestācijas tur ir runājis, bet iekšēji es centos, kā saka, tā tas ir, jā, Latvijas Ļeņņikovas prēmija, trīs zvaigžņu ordenes un Lilitai Bērziņai arī bija Ūmeļa laikā tas, Vācu laikā tas, un tā bija sociālistiskā darba barona. Nu, tas ir tāds publisku cilvēku liktenis laikam ir. Laikam. Bet, ja tu esi bijis politiski aktīvs un īpaši aktīvs atmodas gados un atmodas sākumā, Ģirta Jakovļova balsi mēs dzirdam lielajās tautas sapulcēs un manifestācijā Meža parkā. Lai atminētu šo laiku, arī mazs ieskats, tas tā būs šī lielā manifestācija Meža parkā. Arī fragments. Latvija, mīļotā māte, tava tauta tevi lūdz no viņas nenovērst savu labvēlības vaigu. Tavi bērni tev lūdz piedošanu par savu bijušo nespēku, par to, ka viņi bijuši spiesti atmelot tavu vēsturi vai klusēt par to. Bet viņi nav atteikšies nec no tevis, nec no tavas pagātnes. Viņi saņēmušies, lai runātu patiesību, lai ietu pret melnā viltu un kangara zemiskumu. Kaut mēs nekad nenodotu savus brāļus un māsas, kaut mūsu valstvīri būtu nevis pret mums, bet ar mums, kā tas ir šodien. Jūs noteikti interesēs, protams, mana programma priekšdienām. Es iestāšos par reālu tautvaldību un darīšu visu, lai nebūtu plaisas starp valdību un tautu. Jūs, Džemma Skulma, vēl daudzi no tā saucamajiem radošajiem, jūs bijāt tur arī ļauža tautas priekšplānā šajos atmaskaros. Jā, tā tas bija, jā, tiešām. Vai tas bija pelnīts, es domāju, ka ne. Tas bija pateicoties darbam teātrī un filmam. Tā tas ir, es domāju, jā. Bet nevis pateicoties manai stingrai un striktai politiskai pārliecībai. Kādu, Ģirta, tu redzi Latviju šodien, cik daudz seko notikumiem, ziņām, tam visam, kas notiek politikā, nu pat ir prezidents jauns ievēlēts? Nu, es varētu teikt, ka es, kā jau es te minēju iepriekš, es neesmu politiski sajēdzīgs cilvēks. Es no šīm visām partijām, diemžēl, es tiešām nezinu, kurš katrs ir. Nu, nezinu. Bet, piemēram, es šodien klausījos, kā saka, panorāmā runāju, nu, ak, Dievs, nu, Kariņš. Šī rīt panorāmā viņš ļoti, kā saka, ļoti jēdzīgi un cilvēcīgi. Bet tas viss, kas tur ir tas raibums, viņiem nav saskaņas. Nu, paldies Dievam, kā nav vairs tā saskaņa. Bet viņi kasās, viņiem vajag tagad 52 balses. Divas ir no Zemnieku savienības. Tagad, nu, vai ņems Zemnieku savienību? Nevar būt. Nu, protams, nu, vājprāts jau ir tas Lembergs. Tas ir kaut kas prātam neaptverams. Šito laiku, ko viņu
tur ķidā un tiesā. Nu, tak, nu, boži moj, jāsaka, rupi runājot vienā tālā zemē vienkārši ņemtu došautu mies un āmen. Lai, nu, viņš tak, maisa viss to, bez jēgas tas viss ir stulbi. Nu, darīs jau, nu, viņš ir acīm redzot, nu, ir pamatīgi. Nu, bet ar viss tagad, nu, Es panāc, esmu ļoti priecīgs, ka Rinkevičs ir ievēlēts par ārlietu ministru. Par prezidentu, jā. Par prezidentu, jā. Ļoti. Jo es viss, ko viņš ir runājis, nu, cik nu daudz, teiksim, viņš ir viens pamatīgs tāds un viss tāds. Tas kolosālās, jau bija, kā viņi tur ķidāja nākošā dienā vai kur pēc tās ievēlēšanas, tas jau ir kaut kāds murgs. Bet, nu, kā saka, nu jā, labi. Rinkevičs ir labi, un lai viņi prātīgi ņem un pastās, kas tur dažs labs ir savēlēts. Mati ceļās stāvus, diemžēl, jā. Jūs tās Saeimas runas arī klausaties? Es paklausos. Nu, piemēram, nu, stulbi runāt, bet, tu teiksim, panorāmu, gan pusseptiņos, gan astoņos vakarā, to es maksimāli cenšos noklausīties. Tāpat kā ir rādiofonā viens tāds Arnis Krauze, viņa raidījums, tos arī es cik nu vien var cenšos noklausīties un paldies, ļoti gandarēcas. Ģiet vēl par nopietno, un, protams, tas, kas šobrīd satrauc daudzus, ir karš Ukrainā. To es arī filmējies plašajā Padomu Savienībā dažādās kinostudijās, un noteikti ir bijuši kontakti arī ar Krieva aktieriem, gan jau arī ar Ukraiņiem. Es bijis, jā, Kievā. Kā tu skaties uz to visu, kas notiek tagad? Nu, to nevar pateikt. Nu, Tur nav vārdu, tas muļķīgi būtu kaut ko tagad teikt. Es pat nezinu, kādā vārdā nosaukt to cilvēku. Ne cilvēku, ne pa maitu, ne pa nolādētu, ne par, es nezinu kā, viņam nav nosaukuma. Tas ir kaut kāds prātam neaptarams vājprāts. Nu, bet ko tur var darīt? Un tā ārprātība ir tā, ka mūsu mīļotā Krievu tauta, liels procents, ar muti vaļā bļau jurrā un dodās, kā saka, nu, tas esmu šausmīgi. Lai gan jau bija es, piemēram, es biju Minskās daudz gadus atpakaļ, un man teica tā, es rādīju fragmentus un runāju tur, nu, ar publiku, nu, es, nu, liels zāles un vairāk kas pilsētas tur, un to man teica tā, ziniet, nu, tikai nevajag runāt par politiku un tāpat par tādu nacionālo, to jūs nerunājat. Nu, saprotiet, ka tur jau toreiz jau rūga jau viss šitas te. Jā, viss. Kas tev prāt, Putinam bija prātā šo visu trako karu uzsākot? To nevar pateikt. Es nezinu. Nu, kā viens cilvēks, kam ir bērni, sievas, šķīries, es nestādos priekšā, es nezinu un nesaprotu, tas nav cilvēks, ja mēs domājam, kas ir cilvēks vispār. Viņš nav cilvēks. Viņš pat pa kādu kustoni nevar nosaukt, tas pabeigiet, pat tas būtu apvainots, ja viņu nosaukt tādā vārdā. Šausmas. Un tie nabaga. Mēs jau tagad, kur cilvēks attieci, vai veikalā, kāds visu ukraiņi pie mums, kā saka, tie pārdevēji, un kur te, es vēl nemaku latviski. Es saku, no kurienes? Ukraina, nu, lūdzu, nu. Es saku, no kurienes, nu, no turienes. Nu, tie cilvēki visi liekas tādi tuvi. Tuvi un, kā saka, nu, kā viņi var justies? Mūsu režisori šitajā te lūgā takar, viņi takar no dēla atbrauc, kā saka, nu, neteiksim, nu, aizbēga, bet, nu, atbrauc te uz Latviju un taisīja tagad to mūsu lūgu. Un,
un viss, nu, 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 nu. Bet te mēs redzam, ir Ukraiņi, kuri Latvijā pavadījuši vien pāris mēnešus, es nesaku par visiem, bet es cik zinu daudz, un viņi jau, nu, pāris teikumus, pat vairāk jau spēja latviski pateikt, ir daudz ļaudis, kuri šeit ir nodzīvojuši 50, 60 tas un 70 prātam gadus. Tas ir prātām neaptverams, mani un kaimiņi, visu mūžu viņa knapi labdien, un viņi negrib teikt to labdien. Un viņi, taisa panā strepēs, nav daži tur ir pulka. Neviens latviski. Mēs dzīvojam uz vienas ielas, man ir tieši tāpat kaimiņiena, kurai es saku labdienu, un viņa pat šo labdienu nevar atņemt visu mūžu nodzīvojot. Jā, visu mūžu viņi tur dzīvojuši. Kāpēc tā ir noticis? Es nezinu, kā tas ir iespējams. Nu, tie paši tie cilvēki, nu, kā es aizbraucu uz nu, vai uz Ukrainu, vai uz, nu, fuj, uz Lietuvu vai Igauni, nu, nu, tev uzreiz tāda vēlēšanās, nu, nu, kaut veikalā pateikt, teiksim, tur, vai atvainoties vabandāgē, vai tur, teiksim, x tur, kaut ko tur tādu, nu, nu, lai kaut kā tā kā tuvinātos. Es to nesaprotu. Tā ir tumsonība kaut kāda. Acīm redzot. Jā. Atpakaļ pie kino un pie aktieru darbiem es noteikti vēl divus gribu pieminēt. Man ļauda šodien raidījumu klausoties teiks, kā intervējot Ģirti Jakoļu jau var nepieminēt Pūtvējņus. Un noteikti pieminēšu gan izrādi, gan leģendāro kinofilmu, bet vēl viena filma, kura, Ģirti, es pieļauju tev palīdzē arī atpazīstamību ārpus Latvijas robežām iegūt, un tā ir filma Atvadas no Pēterburgas, kur tu spēlē Johans Strausu. Filma ir uzņemta 72. Gadā, bet es saprotu, ka tā ir centrālās televīzijas filma. Tā ir ļenfilma. Ļenfilma, jā. Šķiet, ka šajos laikos viņa vismaz Latvijā nav rādīta, bet es internetu... Televīzijā bieži, man saka, redzējuši, bet, nu, es jau viņu neskatos. Nemaz. Bet tas ir arī tāds tavs pirmais lielais darbs. Nu ne pirmais, tas paralēli ar Nāva sēnā. Paralēli Nāva sēnā Piesis, Elze Radziņa no tribīnas teica, un tagad Piesis nelaiž Ģirtu Jākovļevu filmēties Johanā Strausā, un tā Piesis bija teica, lai viņš brauc, bet nevienu dienu es viņu neatbrīvošu no filmēšanas Nāva sēnā, un tā arī bija. Bija tā, ka kur man vajadzēja būt, bija apģērts manās drēbēs auto, mūsu šofers, kas ar muguru stāvēja, lai nu tas Jānis tiek kā redzams, bet es tur biju, kā saka, ņēmos pa to Pēterburgu, jā. Lūk, palūkosimies uz Ģirti Jakoļevu, Johans Strausa lomā. Bet nu skaista loma. Nu, jā, nu, jā, ne, nu, loma skaista, jā, nu, un popularitāte visā Padomju Savienībā, ko tik es esmu saņēmis tik daudz vēstules, ka man mamma vienu kurvi iekārtoja tos vēstules savāc, es viņus lasīju, praktiski neesmu nevienu, bet veselu kurvi. No malu malām nāca. No malu malām. Man pat uz vai Bulgārijā vai kuru zils, viens saka, nu, krievis, vai jūs nebijāt Johans Strauss? Es saku, jā, es redzēju. Nu, jārādīja arī nu, mūsu demokrātiskajās, tā sauktajās, pierobežams valstīs, jā. Un Pūtvējņi.
Jā, nu, vēl par to Johanu Strausu es gribu pateikt nu, kaut ko fantastisku. Nu, izklaides filmu, ne tur pārāk, vēl pa mani rakstīja Iehtjorana Šļiņa Hūža, Amara Šarifa, Ēģiptes slavens aktieris, kas bija. Un es tagad skatos, nu, vai pagājuši gadu, vai kur Maris Jansona dokumentāta filmu, nu, pa viņu. Tur rādu, nu, es skatos, nu, Maris Jansona, tur tā pēkšņi es diriģēju. Ielikuši iekšā gabaliņu no šitās te filmas jau. Es domāju, nu tā dēļ vien ir vērts dzīvot, kad Maris Jansona dokumentālā viņa, pa viņa dzīvi filmu, es ielikts ar diriģēdams, nu tas man tiešām, neteiksim, lielība, bet nu aizkustinājums. Tas es biju ļoti aizkustināts par to. Jā. Un, protams, Pūtvējņi, gan kinofilma, gan teātri izrāda Pūtvējņi ar vienu ir uz Nacionālā teātra skatuves, bet filma, leģendārā filma, kuras tapšanas gaita ir dokumentēta arī kinožurnālā Māksla 1973. Gads režisora Biruta Veldre mazfragments. Ja. Tāds ir mūsu ceļš no Raiņa līdz Pūtvējiņa. Kas režisora Gunāra Pieša un operatora Mārtiņa Kleina vadībā šovasar skanēja Piebalgā un Koknesē, Smiltenē un Rīgā. Labu rītu, pagalmā, līdz pašam dibenam! Kādu ceļu jūs nākat? Kāds amats? Kāds brauciens? Ko šai sētā meklējat? Mēs stelītai pēdus cenam. Tādas šeit neredzējām. Būs citā sētiņā. Pūt vējiņi, dzen laiviņu. Vieglu roku, spēka daudz. Labu kinorāžu šurden un citu gadu. Nu, ir daudz par filmu, arī ir stāstīts un rakstīts. Tad varbūt pavisam viens īsts stāsts. Pat pēdējā epizode, kur mēs finālu redzam, es saprotu, ka jau pats tā kā jau sniegs jau sākas snikt. Nu, netieksim sniegs, bet pa vienai nu, sniega pārsliņas tā lidoja. Augstums bija pamatīgs, un jo piesas viss pēc kārtas filmējā. Ne, nekāda montāža. Beigas nesāks ar sākumu, ne ar beigām. Nu, vārdu sakot, tur jau nekādu joku tas nav, ka tā baibiņa ieliec tajā ūdenī, man viņa bija jānes ārā tās drēbes, visas slapjas, visas smagas, nenormāli. Tas viss notiek tagad, pa īstam, ja? Nu, kā tad? Jā, nu jā, pa īstam. Es nesu uz tām rokam knapī ģenģeriem. Nu, spēka nebija, viņa smaga. Nu, tā bija, nu, tad, kad iznes ārā viss, jā. Jā, nu, jā, putvēņi. Es ilgi spēlēju teātrī viņus. Vai, cik šausmīgi ilgi. Viss vecs mēs jau palikām. Baibiņa, kvelde, kā saka, Dina. Un, vai, dieviņi, nu, tā spēlē tur viss mūsu slavenības. Lielās aktrises, vai, nu fantastika, nu. Girt, man šodien raidījumā izdevās iekļaut, varbūt tikai 1% no tā visa, kas aktieru mūžā ir pieredzēts un darīts un dokumentēts. Kas tev pašam varbūt bija tāds interesantākā epizode, kas varbūt jau bija pagājusi no atmiņas, ko šodien bija interesanti atcerēties raidījumā?
Es teikšu tā, ka daudz gan, tiešām daudz. Es, Arnes, esmu ļoti pārsteigts un pateicīgs tev par to vienzīgo darbu, ko tu šādu raidījumu gatavodams esi izdarījis. Tas ir milzīgs darbs. Un kaut vai tie mani senču pases. Un ģirt pēc šī raidījuma tev būs jāpēta tas tavs dzimtas koks un tie blusiņi un papēži un citu uzvārdu. Obligāti jābrauc pie Ināras Lācerus uz Talsiem un viņi man to koku iedod, viņi man apsolīja. Un vēl ģirt pirmsjāņu nedēļā pāris uzmundrinājumu vārdu mūsu klausītājiem un skatītājiem. Vai? No Dūdara. No Dūdara. Nu, galvenais, es domāju, viena lieta, lai viss, kas notik, bet lai visiem cilvēkiem, lai būtu labs garstāvoklis. Vienkārši elementāri labs garstāvoklis, neskatoties uz to, kad ir grūti, kad ir smagi, bet mēģināt izrauties no visas tās lietas ārā un mēģināt paskatīties debesīs uz saulīti, uz koku galotnēm un iespēju robežās nojāņot tā sirsnīgi mīļi. Nojāņi jau ir tādi, kā saka, apvienojoši tautas svētki. Jā, lai priecīgi un jauki un līgojoši Līgo Jāņi. Jā. Nu tā, ne šis, ne tas. Ģirt, liels paldies par šo vēlējumu, aktieris Ģirts Jakauļovs. Šodien bija raidījumā Laikmeta krustpunktā. Paldies par sarunu. Paldies.